8. aprīlī uz tradicionālo ekspertu sarunu Latvijas Bankā pulcējās eksperti, politiķi, uzņēmēju pārstāvji un citi interesenti. Lai gan diskusijai bija dots provokatīvs nosaukums – pensiju sistēma Latvijā vai bumba ar laika degli, klātesošie bija viensprātis, ka pensiju sistēma Latvijā ir ekonomiski pamatota un finansiāli ilgtspējīga. Tomēr pašreizējās attīstības tendences var radīt negatīvas sekas nākotnes pensiju saņēmējiem. Tās problēmas rodās sabiedrībai novecojot. Ja sabiedrība noveco, cilvēki ilgāku laiku pavada pensijā, un tas uzkrātais kapitāls, pensiju kapitāls, faktiski sadalās uz lielāku gadu skaitu, un gala beigās cilvēki saņem mazāk pensiju. Un katru mēnesi, ikmēnešu pensiju. Plus otra lieta, ka sabiedrībai novecojoties arī tā kā faktiski strādājošo vai darbspējīgo iedzīvotāju īpatsvars mazinās, un katram strādājošam būtu tā kā jāuztur vairāk pensionāri. Tas, ar ko mēs iespējams, ka nerēķinājāmies, bija tas, ka 22 gadiem, tomēr būtiski nebūs mainījies šis maksātāja portrets un apziņa, un realitātē būs tik daudz pāri par trešo daļu no visiem sociālās apdrošināšanas sistēmas dalībniekiem, kur ieguldījums sistēmā ir minimāls vai pat zem minimālā. Konkrēti maksā no minimālās algas vai zem minimālās algas, un ka būs vesela rinda kategorija, kuras īstenībā pilnvērtīgi šīs sistēmas uzturēšanā šodien un nākotnē nepiedalīsies. Saskaņā ar Latvijas Bankas aprēķiniem, pensiju apmērs pret vidējo algu valstī nākotnē saruks, un, ja netiks veiktas izmaiņas, 2050. 2060. Gadā tas varētu noslīdēt līdz 24%. Latvijas Bankas monetārās politikas pārvaldes galvenais ekonometrists Oļegs Kačevs prezentācijā piedāvāja vairākus risinājumus, kur varētu situāciju uzlabot. Manuprāt, kā jau mēs diskusijā konstatējām, nav viens instruments, ar kuru varētu šo situāciju atrisināt. Ja, tā kā tam noteikti būs jābūt dažādu pasākumu kopumu, un es noteikti aicinātu arī neaizmirst un diskutēt par teiksim, pensionēšanās vecuma sasaist ar paredzamo mūža ilgumu. Protams, svarīgs nosacījums šeit ir sabiedrības veselība. Lai nākotnē varētu sasaistīt pensionēšanās vecuma paredzamo mūža ilgumu, mums noteikti šobrīd ir teiksim, jāiegūda un jāuzlabo veselības aprūpes sistēma, lai nākotnē teiksim, mana vecuma un jaunākiem cilvēkiem pensionēties, lai tā veselība teiksim, ļautu arī aktīvi pavadīt šos pensiju gadus. Lai nodrošinātu pienācīgus ienākumus vecumdienās, nepieciešamie lēmumi jāpieņem jau šodien. Papildus arī katram pašam jārūpējas par savu nākotnes pensiju.